Madonas biznesa inkubatora vadītājs, ekonomikas skolotājs Ivetas Vabulis iedvesmoti jau gadiem Madonā aktīvi darbojas skolēnu mācību uzņēmumi. To vidū Madonas valsts ģimnāzijas audzēkņu Krišjāņa Kucina, Kristara Ķevera, Kristīnes Briedes un Rasas Mailītes dibinātais uzņēmums Shine & Save, kura biznesa ideja un izpildījums 10 valstu konkurencē ar pirmo vietu naudas balvu nu pat novērtēts Lietuvas starptautiskajā skolēnu mācību uzņēmumu gada tirgū Kaunjā. Mēs ieguvām naudas balvu, kas bija 500 eiro, tas mums ļoti palīdzēja atsparties, tas bija mūsu tā kā pamata kapitāls, un tieši dēļ šī iemesla mēs varam sākt ražot masveidā mūsu produkciju. Jau pērn abi puiši iemēģinājuši roku uzņēmēja darbības pamatos, izstrādājot multifunkcionālu šūpuļtīklus, kas lieti noderējuši pasīvāka dzīvesveida cienītājiem. Šogad mēs vairāk domājam par cilvēku drošību un par cilvēku mantu saturu, respektīvi tāpēc mēs taisam mugursomu pārvalkas, kas nodrošina gan jūsu redzamību dienakts tumšajā laikā, jo, kā zināms, ja jūs braucat ar velospēdu dienakts tumšajā laikā, un otot šo atcerošo vestu un pa virsu vēl uzvietot mugursomu, mugursoma tāpat pilnībā nosaca atcerošās vestas elementus. Līdz ar to šis ir mūsu tāds kā atrisinājums šai problēmai. Paralēli jau minētajiem izstrādāts inovatīvs risinājums arī ceļojumu koferu pārvalkiem, un šobrīd jau noslēgta vienošanās ar šūšanas firmu Rīgā par visu trīs izstrādājumu izgatavošanu. Taču, kā uzsver jaunieši, darbs pie to pilnveides notiek nepārtraukti un komandā. Mēs, protams, strādājam visu reizēm, visi esam sportisti, visi nodarbojamies ar sportu, ejam uz treniņu, aha, smirdz zeķis, nepieciešams kaut kas jauns, drēbes ir slāpies. Lūk, lēnā garā domājam, nāk gada tirgi. Attiecīgi cilvēki saka, jā, mums vajag kabatiņu, kur to ielocīt. Rodas kabatiņa, izstrādājumi, pievienojumi lenci, attiecīgi līdz ar to tas viss tiek. Lēnā garā mēs dodamies, mēs zinām, mēs neesam apstājušies, mēs vēl tikai attīstamies. Te lieti nodara zinošu pedagogu padoms un iespēja darboties biznesam tik atbilstošā biznesa inkubatora vidē. Mums ir skolotāji, kas ļoti labi mums palīdz dot tādus ieteikumus, ka arī te ir ļoti laba vieta, kur varbūt gūt tādu kā iedvesmu no kā kur tiekties, kādi kaut ko mēs vēlamies sasniegt, un arī varbūt rodas tādas kā idejas, ar ko uzlabot savējo produktu, un varbūt mūsu darbu, un pavērot, kā strādā skolotāji, kā viņas palīgi strādā. Kā uzsver skolotāja Iveta, skolēna mācību uzņēmuma attīsta praktiskās iemiņas mārketingā, gūst pirmo pieredzi peļņas gūšanā, līderības un komandas veidošanā, lēmumu pieņemšanā un sava laika plānošanā. Tas ir normāls process dibinam, arī kā reālā dzīvē. Jā, tā tiek dibināts uzņēmums, viņš tiek likvidēt. Tikai šeit ir īsāks periods. Minimālais ir 4 mēneši, kas skolēna mācību uzņēmumi jādarbojas, lai viņi ieskaitītu kā reāli esošu jau uzņēmumu līdz 5-6 mēneši. Jā, tas mācību gada laikā, un tad viņš tiek likvidēts un pēc visiem noteikumiem. Un skolēni beigās arī var saņemt arī sertifikātu par to, ka viņi ir darbojušies šajā programmā. Sertifikātu ir iespēja izmantot kā priekšrocību iestājai vairākās augstskolās, taču šobrīd darbošanās uzņēmumā galvenokārt tiek uztverta kā nopietnas solis karjeras izvēles ceļā un veids, kā lietderīgi aizpildīt dienu. Tas ļauj saprast visu uzņēmēju darbības vidi, tas palīdz saprast, vai tas tiešām ir interesanti, vai tas ir tas, ko tu vēlas darīt nākotnē, ka arī tas palīdz atvērties, komunicēt ar citiem jauniešiem, iepazīt cilvēkus. Un es domāju, ka tas ir ļoti labs veids, kā pavadīt savu brīvo laiku. Mācību uzņēmumi iedalās divās grupās. Novadā no vidusskolēniem visaktīvāk darbojas Madonas valsts ģimnāzijas skolēni. Savukārt pamatskolas grupā Madonas pirmās vidusskolas, Bērzaunes, Kūsas pamatskolu un kaimiņu novada Varakļānu vidusskolas audzēkņi. Idejas ir visdažādākās, ja no ķermeņa apgleznošanas ar hennas tetovējumiem, pulksteņu ražošana, ir kādam varbūt arī novadā, ja skatāmies ar atklātnīšu ražošana, līdz arī jau tādiem produktiem, ko jau var teikt, dibināt reālu uzņēmumu. Ja. Kā viens no perspektīvākajiem tiek minēts arī uzņēmums Shine & Save, kas nu pat pirms svētkiem skolēnu mācību uzņēmumu starptautiskajā gada tirgū Rīgā guvis arī labākās pārdošanas komandas titulu. Tieši šāds produkts mēs pašlaik esam vienīgajā tirgū. Ir līdzīgi produkti sportus nopietnām lielizmēra sporta somām. Attiecīgi ar šo produktu mēs ejam, cik ir iespējams, kā skolēnu mācību uzņēmums, bet jo esam vasarā paredzējuši sevi reklamēt jau plašākos masu pasākumos un līdz ar to izsastādīt arī sartos Latvijas mēroga konkurence. Jauniešu aktivitāte nerimst nemirkli. Šobrīd notiek aktīva gatavošanās Amerikas vēstniecības izsludinātā konkursa pēdējai kārtai un mēneša nogalē Ventspilī notiekošajām skolēnu mācību uzņēmumu finālsacensībām.